tiklīdz tu mazāk vari savu ķermeni baudīt, tu iestājās krīze, jo tu vairs nevar nobaudīt to, ko kādreiz. Un tu iestājās krīze, tāpēc, ka tu nevari dabūt to labo sajūtu, kas tev pirms tam bija. Un tāpēc sanāk, tu sāc domāt, kāpēc? Kāpēc man kādreiz bija ļoti svarīgs, piemēram, tur piekdienas, sestdienas, svētdienas atpūtas vakars kaut kur ārpus mājām, bet tagad man gribas kaut ko vērtīgāku un kaut ko dziļāku. Un tu vairs nevari nobaudīt to pirms tam. Tāpēc milzīgi grūti ir viņiem. Nu, bet tas, ko rietumu kultūra saprot, ir pusmūža krīze. Parasti izpaužās nevis kā vēlme kaut kā dziļāk baudīt jebko filozofisks raksts piekdienas vakaros, tā vietā liet uz kafejnīcu tieši otrādi. Vīri maina sievas, mašīnas, pērk milzu mājas, lec ar izpletņiem. Nu, tā ir pusmūža. Es saprotu, ko domām. Es parasti, kad ar vīriešiem strādāju, vīriešiem cenšos tā, ko viņus konsultēt un palīdzēt, es parasti mūs ļoti vienkārši jautājumu, kāds to mērķis dzīvē ir. Un tas ir mūžīgs stūrakmens. Tāpēc, ka latviešu vīriešu dzīves mērķis ir kāds? No. Uzcelt māju, nosīst čūsku, uztaisīt sīko kaut kādu, kas tur bija bērns, čūsku, ozoli iestādīt. Un tad uzdevam jautājumu, ko pēc tam? Bet izklausās, ka tev tas uzskaitītājs nekāda lielā mērķība nav. Jā. Es tev pastāstīšu par tām četrām lietām, kas ir, kad mūsdienās tas ir ielikt iekšā sabiedrībā, ka mums tas ir vajadzīgs. Bet kas notiekās, vīrietis to var sasniegt līdz 40 gadiem, un tad viņam sākās šī krīze, par ko tu runāji.